Sveicināti skatītāji! Šajā raidījumā stāstīsim. Ar šo gadu Vaidavas ezerā tiek organizēta licencētā makšķerēšana. Ko nosaka pašvaldības saistošie noteikumi šajā jomā? Kāda ir bijusi aizvadītā gada statistika Valmieras dzimtsarakstu nodaļā? Ielūkosimies arī drošas braukšanas nodarbībās un Valmieras jaunatnes centra Vinda ziemas koncertā Tu to vari! Valmieras novada dzimtsarakstu nodaļa, kā jau ierasts arī šī gada sākumā, ir izveidojusi statistiku par aizvadīto 2023. Gadu. Kāds tad tas izskatās skaitļos un datos, stāstīsim jau nākamajā sižetā. Valmieras novada dzimtsarakstu nodaļā pagājušajā gadā reģistrēti 413 jaundzimušie, 199 zēni un 214 meitenes. 313 mazuļi ir valmierieši un reģistrēti 5 dvīņu pāri. 128 ģimenes sagaidījuši savus pirmos bērniņus, 90 ģimenēs ienākuši otrie bērni, bet gana daudz arī 3., 4. un 2. Gadījumos pat 7. Bērnu. Visvairāk bērniņi reģistrēti ir janvāra, augusta un oktobra mēnešos, kad ir virs 40 un mazāk ir martā un aprīlī pavasarī 27 bērniņi reģistrēti. Uz pusi var teikt, kad ir bērniņi, kas ir dzimuši laulībā un ir, diemžēl, tikpat liels skaits arī dzimušie bērniņi, kas ar paternitātes atzīšanu ir reģistrēti dzimšana. Kamdēļ, diemžēl, jo mums jau noteikti patiktos, ka bērniņi vairāk dzimtu ģimenēs, kuras aicis ir nostiprināts ar laulībām, bet ejot laikam līdz, protams, tas nav kā obligāti uzsverams fakts. Vecāki mazaļiem izvēlējušies dažādus vārdus, taču kā jau allaž, daži ir bijuši populārāki par citiem, līdz ar to var izveidot arī nelielu topu. Puisīšiem visbiežāk izvēlētais vārds ir Lūkas. Tam sako Marks, Tomas, Markus, Emīls ar 4 gadījumiem Kārlis, Kristians, Haralds, Ričards. 27. Gadījumos zēniem ir doti 2 vārdiņi. Ir ļoti skaisti vārdi, kā Namejs, Ako. Neparastāko vārdu topiņā, kā es minēju, ir Ako, Alisters, James, Marko, Maximilians, Neitans, Rendijs, Rojs. Bet prieks, ka, protams, saglabājam arī latvisko, jo ir Klāvs, Mārtiņ, Čēģus, Mārcis, Jēkabs, Gusts, Miķelītis, Pauls, Ēvalds un citi vārdiņi. Savukārt meitenēm jau 2. Gadu vispopulārākais dotais vārds ir Marta. Tam seko Elziņas, Enija, Estere, Dārta, Keita, Amēlija, Šarlote, Matilde un Alise. 30 gadījumos ir doti meitenītēm 2 vārdi. Neparastākie varētu minēt Annike, Endija, Enija, Frīda, Helma, Hanna, Herta, Karmena, Ulla, Keisija, Treisija. Savukārt latviskie vārdiņi arī mums ir, kas priecē Alma, Ance, Anna, Rūta, Trīne, Rota, Maija. Prieks par šiem vārdiņiem. Nodaļā arī aicina pieteikties tos vecākus, kuru deklarētā dzīvesvieta ir Valmieras novads, bet kuri mazuļa dzimšanu reģistrējuši kādā citā Latvijas vietā. Arī viņiem pienākas pašvaldības sarūpētās dāvanas. Ir suvenīrs Valmieriņš, ir dzimšanas apliecības vāciņi, grāmatiņi mūsu bērns, kur vecāki var pierakstīt, kā mazulītis attīstās un aug. Un arī pieteikties pašvaldības pabalstam, kas ir 200 eiro. Bērni reģistrētas 304 laulības, no tām 21 baznīcā un 15 Valmieras cietumā. Sveikti 16 zelta un 9 dimanta pāri. 176 pāri laulībā stājušies pirmo reizi. Jaunākais pāris mums bija, kur bija līgavainiem 22 gadi, līgaviņai 16. Savukārt viedākais pāris, kur 76 gadi bija kungam un 70 dāmai. Laulības ir noslēgtas telpās, kas ir mūsu 5 vietās, kur mēs esam dzimtsarakstī pieņemt apmeklētājs, kā arī ārpus telpām, un tās vietas ir Valmierā gan pie muzeja Svēto Zola, gan vairāk viesunam, kas ir Lantus, Jaundzērvītes, Siltumnīca, Branguļos, Burtnieku muižas parkā, Neikenkalna dabas koncertzālē Dikļos, viesunams Brūtres, Sudrabkalni, Ķoņu dzirnavas, Naukšēnu muižā ir arī slēgta, Sēļu muižā, Trikāts pagastā ir skaista vieta Atpiļu upurozos, gan varbūt tā maģiski, bet arī vieta ir tiešām skaista ar tādu lielu koka aleju un
iepriekš nebija zinājuši šādu vietu. Un Vaidavas pagastā Denderos ir vēl laulības slēgtas. Lielākoties jaunās sievas ir pieņēmušas vīru uzvārdu un bijis arī interesants gadījums, kad uzvārds nebija jāmaina nevienam, jo abiem jau pirms laulībām tie bijuši vienādi. Nodaļa atgādina, ka sava vēlme reģistrēt laulību jāizsaka vismaz mēnesi pirms iecerētā datuma vai arī ātrāk, jo iesniegums ir derīgs pusgadu. Esam izlīdzējuši arī kaimiņiem, kad bija tāda saspringta vasaras diena un viņiem bija kaut kāda avārijas situācija, ka negāja ne elektrība, nekas un nevarēja salaulāt. Un tad jaunais pāris atbrauc pie mums. Varējām viņus iestarpināt, salaulāt un tad iznāca laulības diena ar tādu piedzīvojumu, viņi paši teica brīnišķīgi. Pagājušajā gadā nodaļā reģistrētas 1043 miršanas, kas ir par 96 gadījumiem mazāk nekā gadu iepriekš. Mūžībā devušies 522 vīrieši un 521 sieviete. Runājot par dažādām situācijām un grūtībām, ar kādām nācies saskarties pēdējā laikā nodaļas vadītāja uzsver, ja esat ieplānojuši uz ilgāku laiku doties dzīvot un strādāt uz ārzemēm, pirms tam noteikti jānokārto elektroniskais paraksts vai pilnvaras, lai nepieciešamības gadījumā varētu nokārtot dokumentus arī esot projām no Latvijas. Vaidavas ezerā šogad atsākusies licencētā makšķerēšana. Nākamajā stāstā uzzināsim, kas ir jāņem vērā makšķerētājiem un kādi jaunumi ir arī uz citām novada ūdens tilpēm. No šī gada 4. Janvāra spēkā stājas Valmieras novada pašvaldības saistošie noteikumi par licencēto makšķerēšanu Vaidavas ezerā. Licencētās makšķerēšanas organizēšanu veids biedrība Vaidavas ezera pārvalde, lai spētu kontrolēt un pārvaldīt ezera resursus. Nu, zīves vispār kā ezers ir resurss, un tomēr gribas sekot līdzi tam, cik mēs esam ielaiduši zīviem mazuļus, kādi ir lomi. Un šī licencētā zveja viņa ļauj kontrolēt. Iekšā ir līdakas, zandarti, ir parādījušies pat zuši tagad. Jau ir kādi noķēruši, jau kādas pāris gadus ķeru. Nu, un tad viss pārējās arī raudas, brekši un viss pārējais. Viss, tā kā. Nu, makšķernieki vairāk interesē plēsēji tur pārsvarā uz tiem akcents arī. Tā kā visbiežāk makšķernieku vēlamie lomi ir plēsēju zivju ieguve, jāņem vērā, kādi nosacījumi ir attiecībā uz šo zivju makšķerēšanu. Mēs esam licencējis arī noteikuši drusku mazāk līdakām, zandartiem un zušiem. Latvijā ir atļauts 5 paturēt lomā, mums ir 2. Nu, tomēr tas ir resurs. Nu, es nedomāju, ka cilvēki iet makšķerēt tur gaļas pēc, bet nu, ja noķer 2 zivis, es domāju, ka nu, tur ir ko ēst. Makšķerēt Vaidavas ezerā var no krasta, laivas vai ledus iegūstot elektronisku licenci. Licences bija pieejams portālā Manas Open, turpat arī iesniedzams loma atskaites. Par loma atskaitēm runājot, ir svarīgi arī atcerēties, ka 2023. Gadam noslēdzoties, īpaši gada licenžu īpašniekiem ir jāatcerās, ka ir jāiesniedz pēdējais brīdis iesniegt loma atskaites par iepriekšējo gadu. Arī portālā Manas Open, taču nu, ja neprot, vai ir kaut kādas tehniskas problēmas vai kaut kādi citi iemesli, kāpēc nevar iesniegt licenzi, droši sazināties ar mani. Var nākt gan uz vietas Lāčplēša ielā 2, var telefoniski sazināties, var e-pastā sūtīt, var WhatsAppā sūtīt, vienalga kā. Man galvenais ir zināt jūsu personas datus, par kuru jūs šos licenzi iesniedzat, kas ir noķerts, kādā izmērā un cik daudz. Valmieras novadā licencētā makšķerēšana ir arī Salacas augštecē, Gaujā un Burtnieka ezerā. Ja mēs par jaunumiem uz ūdiņiem, Burtnieka ezerā drīzumā stāsies spēkā arī sestošie noteikumi par Burtnieka ezeru un tā publisko atpūtas zonu izmantošanu, kas aizstās iepriekšējos noteikumus. Galvenās izmaiņas ir tādas, ka turpmāk uz ezeru drīkstēs pārvietoties arī brīvprātīgi reģistrējamie nereģistrēti kuģošanas līdzekļi, jo iepriekš Burtniekā drīkstē pārvietoties tikai reģistrēti kuģošanas līdzekļi, šobrīd tādas prasības vairs nav. Taču, ja kuģošanas līdzeklis plāno izmantot pašvaldības kuģošanas līdzekļu stāvvietu, tad gan šim kuģošanas līdzeklim ir jābūt reģistrētam, kā arī ir jāiesniedz pašvaldībā paziņojums, ka šis kuģošanas līdzeklis tur atrodas, norādot savu kontaktu informāciju, lai mēs varam sazināties, ja kaut kādu iemeslu dēļ nepieciešams kanālu atbrīvot. Jāpiebilst, loma atskaita makšķerniekiem jāiesniedz 5 dienu laikā pēc licences derīguma termiņa beigām.
Lai risinātu plasmasas piesārņojuma problēmas Baltijas jūras reģionā un rastu efektīvus mehānismus, kā samazināt plasmasas atkritumu īpatsvaru, Intereg programmas Baltiplast projekta ietvaros Valmieras novada pašvaldība apņēmusies noskaidrot, kāda ir dažādu patērētāju grupu plasmasas lietošanas paradumi. Pēc iegūto datu analīzes tiks piedāvāti konkrēti risinājumi plasmasas atkritumu samazināšanai. Šobrīd aicināti pieteikties uzņēmumi, kuri vēlas noskaidrot plasmasas lietošanas paradumus savā uzņēmumā, izmantojot tam īpaši izstrādātu plasmasas uzskaites rīku, kā arī konsultējoties ar ekspertu saņemt atbalstu plasmasas atkritumu samazināšanai. Pieteikties bezmaksas plasmasas patēriņa auditam iespējams līdz 11. februārim. Plašāka informācija Valmieras novada tīmekļa vietnē. Bet tagad laiks reklāmas pauzai. Palieciet ar mums un uzzināsiet, kas jāievēro, lai braukšana ziemā būtu droša. Un ielūkosimies arī Valmieras jaunatnes centra Vinda ziemas koncertā. Šīs ziemas laikā vairākās pilsētās Latvijā norisinājās bezmaksas drošas braukšanas konsultācijas. Tās rīkoja Ceļu satiksmes drošības direkcija. Konsultāciju mērķis bija sniegt pašiem autovadītājiem iespēju pārliecināties par savām autovadīšanas prasmēm ziemā, kā arī apgūt praktiskas iemaņas, ja uz ceļa rodas ekstremālas situācijas. Uz drošas braukšanas nodarbībām aicināts ir ik viens autovadītājs, un katram ir savs iemesls, kādēļ tās nolēmas apmeklēt. Kāds ir iegādājies jaunu automašīnu un vēl nejūtas ar to pietiekam droši uz ceļu, taču lielākā daļa nodarbību apmeklētāji vienkārši vēlas drošos apstākļos pārliecināties, kāds ir viņa prasmes braukšanai ziemā. Iemācīties droši braukt ziemas apstākļos un uzlabot savu zināšanas. Vienmēr jau liekas, ka pats jau tu visu ļoti labi proti un māki. Bet, kad tu esi reālā situācijā, tad tev jau tāds sanāk, nu kā sanāk. Citam beidzās bēdīgi, citam beidzās priecīgi. Es jau gribu būt tā priecīgā lomā. Nu, gribētu izmēģināt, kā braukt ar priekšu automātu. Nu, tas viss tā ziemas laikos, kā saka. Jo visu laiku braukt ar manuālo bija, un tad ar automātu, kad gribas tā. Ja pamāc pastāsta. Drošas braukšanas instruktors stāst, ka šajās nodarbībās ir iespēja saprast, kā vadīt automašīnu ziemas apstākļos. Uz šīm konsultācijām pārsvarā ierodas cilvēki, kuriem braukšanas stāžs nav liels. Būtiskākais ir sekojošs, kad tomēr ziema ir ziema, ja, un ar to ir jārēķinās. Ja, un tie cilvēki, kas, kā saka, sajūt bišķi to mašīnu, ja, un apgūst kaut vai pusotru stundu, ja, šī apmācība, ja, nu mēs redzam, ja, kāds viņš atbrauc, ja, teiksim, un kāds viņš aizbrauc, ja, tur ir diezgan tie, kas tiem, kam tā maz pieredze, ja, skaidrs, ka tie, kas ir nobraukuši 20 gadus, ja, viņi ir ziemā braukuši, ja, viņi pat uz šajien, nu, teiksim, nebrauc, viņiem tā pieredze kā pietiek. Viens svarīga lieta, kam ziemā pievērst uzmanību, gaisa spiediens automašīnas riepās. Viens no faktoriem, kas to ietekmē, ir laikapstākļi, kas ziemā mēdz būt mainīgi. Ziemā vajadzētu tomēr uzpasēt arī teiksim, spiedienu riepās, ja, jo paliekot augstākam laikam spiediens mazāks. Ja, laukums mums ir lielāks, īpatnējais spiediens ir mazāks, saķere mums līdz to ir sliktāk. Ja, teiksim, un attiecīgi sekot bišķi līdz tam spiedienam, attiecīgi arī no ārējās temperatūras. Pašiem autovadītājiem uz ceļiem pieredze ir dažāda. Kāds cenšas braukt prātīgi, ievērojot ceļu satiksmes noteikumus, taču vēl kādam citam ir pavisam nelāga pieredze. Ir bijuši avārijas, ir kāds smagas ir, bet nu, pats neesmu vainīgs, bet nu, dēļ citiem, kā saka. Bet tā viss ir beidzies veiksmīgi viņš, vairāk vai mazāk. Nu, ir bijuši ar līdzi, kā saka, jā, nu, tā kā visādi bijis. Satiksmes dalībniekiem ir savs redzējums, kāds tad ir autovadītāju braukšanas kultūra Latvijā. Diemžēl secinājumi nav iepriecinoši. Mums Latvijā ļoti agresīvi cilvēki brauc. Nu, tas ir ātri, ļoti ātri. Tāpēc es saku, ja es braucu uz 90, tā mani apdzen un vēl man paskatās virsū, kas tur pa brauc pie stūrs, ka viņš nevar turēt. O, tev ir Volvics, tad, kad tavē es Volvics nevelk, valk. Un kā valk? Vēl viena svarīga lieta, ko satiksmes dalībniekiem ņemt vērā. Arī, ja redzat, ka ceļš tiek apstrādāts ar preclīdes materiāliem, tas nenozīmē, ka nepastāv nekāda bīstamība. Tad, kad bija mīnus 15 grādi, ja, nebija pietiekami daudz mašīnas uz ceļa, ja, kas to ūdeni, ja, kas ir atkausēts, dabūt nos no ceļa. Viņš palika uz ceļa un pēc trim stundām viņš bija pārvērties melnā ledū. Ja. Nu, tad es redzēju, tik tiešām tur bija trīs
4 avārijas, no kurām viena bija ļoti smaga purnas purnā. Ja, tomēr uzturētājiem vajadzētu atcerēties, ka, ja nav intensīva satiksme, ja, un to ūdeni nedabū nost, ja, tad pēc 3 stundām noteikti vajadzētu vēlreiz braukt un mēģināt, kā saka, atkausēt to ledu, lai nebūtu tāda situācija uz ceļa. Pasākuma apmeklētāji pozitīvi vērtē šādu iespēju bez maksas pārliecināties par to, cik labi viņi spējīgi vadīt savu transporta līdzekļu, kad autoceļi ir aplidojuši. Valmieras jaunatnes centrs Vinda aizvadīs ikgadējo ziemas koncertu. Tajā satikās visi interešu pulciņi, lai atskatītos uz pirmajā semestrī paveikto. Plašāk par pasākumu norisi jaunākajā stāstā. Valmieras kultūras centru pieskandināja Valmieras jaunatnes centra Vinda radošie un daudzpusīgie bērni un jaunieši. Pusgada laikā viņi ir apguvuši gana daudz, lai varētu parādīt savus talantus un jauniegūtās prasmes plašākajai auditorijai. Šis tad ir ikgadējais Vinda ziemas koncerts. Šādi koncerti notiek katru gadu janvārī Vindai, jo tas ir tā kā tāds mazs atskaites punkts par pirmajā semestrī sadarīto, padarīto, apgūto. Un arī, ja, piemēram, skolās notiek daudz dažādu pasākumu, kur bērniem ir iespēja uzstāties, tad Vindā īsti tā nav. Un tad ir tie mums divi svarīgi koncerti gadā, kas ir ziemas koncerts janvārī un dārzas svētki māja beigās. Vindā ir vairāk nekā 30 izglītības interešu pulciņi. Šajā koncertā apvienojot plašu nodarbību klāstu, no dejošanas un dziedāšanas līdz improvizācijas teātrim, modas skatēm un pat programmēšanas pulciņiem. Tieši tāpat arī tehniskie pulciņi iesaistās izstādē, kas mums ir arī neatņemama koncerta sastāvdaļa, jo arī viņi grib kaut kādā veidā piedalīties koncertā. Tā kā nu, mēs mēģinām visas pulciņas dabūt vienu vietu, kas nav viegli, jo katrs skolotājs ir personība, katrs skolotājs ir pilnīgi dažādāks un kaut kā mēs to visu dabūjam vienkopis. Pasākumu vadīja Klāvs, Amēlija un Jānis, mazie Vindas rūķi, kuri pasākumu laikā ceļoja pa jaunatnes centra pulciņiem. Un tā kā ir tik daudz laika līdz nākamajiem svētkiem, tad varam apskatīties par šiem pilsētām labu sadarītu. Varbūt iemācīties par ko nodarītu. Es jau visu Valmieru paspēju apcūlot. Rīgas ielā 42 redzēju ļoti interesantu ēku, kas bija pilna ar bērniem. Koncertā es esmu izvēlēts par pašu koncertu vadītāju. Būs tā kā jāpiesaka izrādītas pulciņu un jārunā arī tāds teksts. Es jau kādus divus gadus darbojos Vindā un arī pagājušajā gadu vadīju koncertu. Man patīk nākt uz Vindu, jo šajos Vindas pulciņos viņi ir interaktīvi, viņos var attīstīt savu hobijus un interesus. Koncertā bija skatām arī izstādi no audzēkņu darbiem, kas tapuši gan fotopulciņā, gan dizaina un mākslas studijā, gan ādas apstrādes, ziķeru darbnīcas, tehniskā radošuma un papīra mākslas pulciņos. Papīrs ir ļoti daudzveidīgs un no papīra var ne tikai ikdienā izmantojam papīru, kā, kur rakstīt un zīmēt, bet arī varam veidot ļoti daudz interesantu darbus. Piemēram, mēs arī tur būs ķirbīši no papjēmašē tehnikā veidoti, tad lukturīši ar salvetēm veidot, kur pēc tam var likt iekšā gaismiņas. Līdz pat koncerta dienai bērni un jaunieši cītīgi gatavoja savus darbus un priekšnesumus. Gandrīz katru dienu visi Vindas kabineti bija aizņemti ar mēģinājumiem. Baigi forši ir, kad cilvēki iesaistās, ka bērni iesaistās, ka pedagogi ir gatavi šim visam trakumam, ko sauc par Vindas ziemas koncertu. Tieši tāpat tās vecāki ir fantastiski, kas ir gatavi atbalstīt savus bērnus gan šajā koncertā, gan visu caur mācību gadu, sūtot bērnus pie mums uz Vindu. Tas ir, manuprāt, ļoti svarīgi, jo tad mēs varam visi kopā apvienot, ko mēs visi kopā darām. Un parādīt, kas mēs esam, kas ir Vinda, ko mēs darām. Man patīk, ka šeit var izpausties, var darīt tieši to, ko tu vēlies, un tu var būt tas, kas tu esi. Es domāju, jebkurš skolotājs grib parādīt to, ko viņš ir veicis ar bērniem, kā bērniem. Un lielākais gandarījums ir tad, kad mēs redzam šo bērnu darbus, tas ir tas, ko visvairāk gribas redzēt, ja, jo viņiem nāk ārā bērni ļoti vedoši strādā. Man šķiet, ka tāds pamata atskaites punkts
gan audzēkņiem, gan vecākiem. Bērni, nu, līdz ar to, kad viņi ar to vēlmi piedalīties koncertā, arī apgūst, protams, pašiem nemanot apgūst savus instrumentus, ko viņi spēlē. Vins pasniedzēja ir viens prāts, ka darbs ar bērniem ir īpašs, jo tas dod iespēju justies jaunam un piepildītam ar enerģiju. Raidījuma noslēgumā vēl dažas kultūras ziņas. 31. janvārī ik viens interesents aicināts Valmieras kultūras centrā baudīt klavieru mūziku. No pulksteni 11. līdz 7. vakarā norisināsies pianistei Jautrītei Putiņai veltītais starptautiskais jauno pianistu koncerts. Dalībnieki uzstāsies 4 vecuma grupās. Katrs dalībnieks atskaņos 3 skaņdarbus. Klasicisma laikmeta izvērstas formas skaņdarbu, dalībnieka pārstāvētās valsts komponistas skaņdarbu un brīvās izvēles skaņdarbu. Šogad konkursā piedalīsies 37 dalībnieki. Godinot izcilo pianisti Valmierieti Jautrīti Putniņu, šis būs jau 5. gads, kad konkurss veltīts viņas piemiņai. Noskaidrot sabiedrisko mediju gada balvas kultūrā Kilograms kultūras 2023 ziemas balsojuma uzvarētāji. Atklāts arī fināla balsojums. Starp tiem arī Valmieras teātris ar izrādi Jāzeps un viņa brāļi un Latvijas fotogrāfijas muzeja izstāde Strenču fotodarbnīcas salons fonā ziema. Par finālistiem līdz 31. janvāra pulksteni 23.59 iespējams balsot portālā LSM. Apbalvojumi ieguvējus izziņo svinīgajā ceremonijā 16. februārī. Tā būs vērojama arī tiešraidē. Lai jaukas brīvdienas Valmieras novadā!